Bet man ir tagad tāds jautājums tāds ar konkrētākām atbildēm tev. Daļai mēs jau ar tevi esam runājuši, daļai kaut ko spēlētāji dzirdējuši, redzējuši, bet kā tu sāki spēlēt bowlingu? Kā tu nonāci bowlingā? Nu jā, īstenībā bowlingā es nonācu pavisam smieklīgi. Es tajā laikā strādāju kolonā, tas bija, man liekas, kaut kāds 2000. gads, jā. Laikam vienreiz biju spēlēt bowlingu, bet tā. Un tad vienkārši bija kaut kādi Ziemassvētki vai kas, neatceros. Un Solojos mājas man uzdāvināja bumbu. Parasto taisno bumbu uzdāvināja, pat cik vistuvāk es dzīvoju mēnesi bowlingam, es aizgāju tur, uztaisīju to taisno bumbu. Tad vienkārši tur kaut kādi ar darba kolēģiem, ar ko sākām vakarā tā piebraukt, paspēlēt, it kā sestdienas svētdienā aizbraukt, kaut ko uzspēlēt, jā. Un tad vienkārši vienu reizi, jā, Rizānskis Juras seniors, vienkārši tā pienāca, es tur spēlēju, tās vienkārši mētāja kaut ko viņš saka, tu negribi pamācīties, jā, treneris, jā, tepat ir, jā, tajā laikā. Egons Skadiņš bija. Viņš saka, ko Egons tev vajag kaut ko pamācīt, jā. Es tā padomāju, tad es nopirku, kā tagad atceros, pirmā bumba man bija Hammers, Zils, Ivaram bija tieši tāds pati. Ilgi viņa man turējās, ja tik tiešām pirmā bumba. Jā, to man izurba, un tad sākās, un tad es izdomāju, ka jāpaņem ir tomēr tie treniņi. Un tad sākumā bija tā, ka es vispār nesaprotu, kā tā bumba var griezties. It kā, jā, tā bumba it kā jābūt jāgriež. Egons man rādā manu bumbu, viņa tā strādā, man viņa nestrādā nemaz. Es tur cenšos darīt, ko gribu, viņa man kā iet taisni, tā iet, jā. Un tad kaut kā es tur beigās sāku mācīties, ja kaut kas man tur sāka izdoties. Kaut kādi 2-3 mēneši es tur mocījos, nekādu līgu, tur vēl pat negāja nekādas domas pa līgu, jā, līdz kaut kādam aprīlim, maijam. Un tad bija garās brīvdienas, un es kaut kā aizbraucu uz mēnesi bowlingu paspēlēt, tur bija jaunākais Rizānskis, un viņš arī tur bowlingā neko nedarīja. Un viņš sāka, davai kopā uzspēlēsim. Un sākām spēlēt, un viņš man sāka mācīt. Un man sāka iepatikties, jā, beigās saka, davai, Boška, tad tu mani patrenēsi. Viņš saka, ok, labi, sākām trenēties. Lielākais šoks, protams, man bija tas, ka es atceros, kā tagad atceros pirmo treniņu. Es aizēju, viņš saka, davai uztais kaut kādus 4-5 metienus. Es uzmetu 4-5 metienus, pat laikam kāds straiks bija. Viņš saka, nē, viss tavu metieni ir mēsli. Pilnīgi garām. Tu ko dari ar to bumbu, tu viņu kaut kur met, tu tai virzienā, bet tu taču viņu neko nedari. Ja? Un tad, principā, viņš saka, nē, darīsim savādāk. Un tad pirmais treniņš man beidzās to, ka stundu es tupēju uz ceļa, viņš man nesa bumbas klāt, un es vienkārši mācījos izlaist bumbu, izripināt. Viss, it kā jau man uz beigām izdevās tas viss, atnāk otrajā reizē. Viss, es taču tagad jau zinu, kā izripināt bumbu. Visi man metieni atkal ir mēsti. Bet tagad ir cita problēma. Tagad tev jāsāk staigāt. Tev iedod bumbu, un tu viņu pat neizmet. Kādas reizes, stundā došana kādas reizes 50, es aizgāju līdz stop līnijai un noimitēju bumbas izlaišanu. Pat bez bumbas. Beigās man atļauja paņemt bumbu. Īstenībā vienu brīdi bija doma tā, nē, tas bowlings debils sporta veids jāmet viņš pie malas. Kad es maksāju tādu naudu, maksāju pa celiņu un es pat nemetu bumbu. Es vienkārši staigāju, vazājos kaut ko tur. Jā, beigās jau vienmēr treniņu beigās, jā, mēs tur kaut kādas 2 spēles nospēlēja, jā, un viss. Jā, bet īstenībā, laikam pirmo reizi, kad man pateica, ka man ir labs metiens, bija tad, kad man bija pilnīgi garām metiens. Es visu laiku metu, un viņš saka, nē, tas nedara, tas nav nekas līdzīgs,
Es neatkārtošu tiem vārdiem, kā viņš man teica krieviski to, jā, ka tas bija vienkārši briesmīgi, ko es daru. Es nejēdzu neko, nu tā, nevar, kā es nesaprotu. Un tad vienkārši vienreiz kaut kā aizēja, izmetu, da vispār tā bumba kaut kur pilnīgi šķēsām aizēja. Un viņš saka, vo, šitā vajag. Es saku, ko šitā vajag? Viņš saka, tev bumba strādāja. Es saku, es taču neko netrāpīju. Viņš saka, pofik, to, ka tu netrāpīji, tad to atradīs. Bet tagad bumba strādā. Un tad ļoti ilgs laiks pagāja līdz tam, kad es saprotu, kā. Nu, bumba ripo visu laiku, jā. Bet kā izstāst bumba, kā viņa iet, kad viņa strādā, jā. Un, godīgi sakot, tā bija ļoti laba skola, jā. Es gan neteikšu, es ļoti bieži redzu, kad man bumba nestrādā un ka manas kļūdas, bet, debīlisms, piedodiet, man neļauj atzīt, ka es esmu sūdīgi izmetis, jā. Es saku, nē, tur kaut kā dēļas problēma un tam līdzīgi, jā. Tā ir viena lieta, jā. Un tad jau sākās tas smagākais darbs, tā kā Jura mēs sākām tā trenēties nopietni. Pie tam trenējāmies mēs tajā laikā, man liekas, 4-5 reizes nedēļā, pa 2 stundām. Pie tam bowlingu mēs spēlējām maksimums 2 spēles pa visu to laiku. Tas bija uz rezultātu, jā. Principā tu strādāji, tik tiešām atstrādājām. Un katru reizi, ja teiksim, pirmos 2 gadus, ja man katrā treniņā bija 10 minūtes vismaz, es tupēju uz ceļa un laidu bumbārā. Mācījos izlaist precīzi, lai viņi iziet no rokām. Lai es viņu neuzrauju, lai es viņu nesaspiežu, lai viņi izripo.